Re, viss ēters ir te! Man klātu dažas burju zāles vēl, tikādi pilieni tur vīna kausā. Fantastikas pārpilno lugu ar pasaku elementu labākajām tradīcijām Ragana Aspāzija rakstīja un iestudēja Rīgas Latviešu biedrības teātrī pirms 130 gadiem. Dzēniec vienmēr uzsvērus, ka darbs saistīts ar jaunās strāvas idejām un trauksmaino noskaņojumu sabiedrībā. Režisors Andrejs Jorovojs Ģertrūdes ielas teātrī stāstu par kādas Raganas neremdināmām vēlmēm pēc varas, pēc Aspāzijas lugas motīviem iestudējis mūsdienīgos ritmos. Katrā sievietē ir ragana, un par to vairs uz sārta nedzina. Līdz ar to es domāju, ka tas ir brīnišķīgi Aspāzija kā feministe, un ir pirms 130 gadiem ir sākusi par šīm lietām runāt. Un mēs beidzot varam kaut kā tā atļauties būt mēs pašas. Raganas, karaļa, virsaiša, princeses un citas Aspāzijas lugu tēlu lomas izrādē atveido četras aktrises. Šķietami senatnīgais un reizēm uzspēlēti patētiskais Aspāzijas teksts iestudējumā bīta un repa stilā pasniegts ar ironiju. Pēc jūs, tu zini, ja man nepatīk. Izrādes formu režisors apzīmē kā gandrīz mūziklu par mūsu sabiedrības dualitāti. Man tas savā ziņā sasaucās ar mūsdienu realitāti, ka mēs dzīvojam tādā, ka mūsu tās vēlmes ir tik daudz, bet tā pasaule tik maza, un ka visas mūsu vēlmes nekad netiks apmierinātas. Un izdot to mums ir jāmācās no kaut kā atteikties, piedot un meklēt, jā, kā mēs varam kopā labāk dzīvot viens otram blakus. Šajā darbā ļoti izteikti ir pretstatīti visi viens otram gan varas pozīcijas, gan arī, teiksim, jā, protams, sievietes pret vīriešiem. Un ir interesanti paskatīties, kā tas ir, kad tā vara nonāk pretējā pusē. Man tās varas spēles un tas, ka viņi visi patiesībā tur nevienam nepietiek mīlestības. Ja tu tiec nostādīts dažkārt tādas sarežģītas izvēles priekšā, var gadīties tā, ka cilvēki rīkojās tā, kā viņi nu, citās gadījumās to nedarītu. Ja? Tas varbūt nu, ir tas aktuālais, kas šobrīd parādās daudz, kur ne tikai izrādēs, bet arī dzīvē. Aspāzija lugu nepabeidza. Mūža otrajā pusē dzēniec vairāk kārt atgriezās pie Raganas. Ir saglabājušies vairāki uzmetumi lugas noslēgumam, taču neviens nav bijis paprātam dzēniecei. Bet tās jauno versiju Ģertrūdes ielas teātrī vēroja Līga Gaigala un Igors Tūns, Latvijas televīzija.